Jau trešo nedēļu Daugavpilī veiksmīgi darbojas vasaras nometnes, kur pašlaik atpūšas vairāk nekā 400 bērnu un jauniešu vecumā no 6 līdz 14 gadiem. Daugavpils pilsētas domas jaunatnes nodaļa atgādina. Gadījumā, ja jūsu bērns kādu laiku neapmeklē nometni, ir iespējams atgriezt naudu par viņa ēdināšanu. Naudas atgriešana ir paredzēta gadījumos, ja kādu iemeslu dēļ nometnes dalībnieks neapmeklē vienu vai vairākas dienas un nometnes vadītājs par to tika saulaicīgi informēts līdz konkrētās dienas pulksten 8 rītā. Par vienu neapmeklētu dienu dienas nometnē atgriež 3,50 €. Diennakts nometnē, kur ēdināšana tiek nodrošināta lielākā apjomā 8 €. Lai atgrieztu naudu par ēdināšanu, vecākiem nevēlāk kā 10 darba dienu laikā pēc nometnes noslēguma ir jāuzraksta iesniegums un tas jāiesniedz domes infocentrā Krišjāņa Valdemāra ielā 1. Iesnieguma veidlapu var atrast jaunatnes nodaļas mājaslapas sadaļā nometnes. Bērnu kavējumu iemesli mēs būtu dažādi. Rodas arī situācijas, kad nometne netiek apmeklēta ģimenes ceļojuma dēļ. Tāpēc vecākus aicina atbildīgi plānot vasaras atpūtu un rezervējot vietas jūlija un augusta nometnēs izvērtēt, vai iespēja atpūsties nometnē tiks izmantota pilnvērtīgi un netiks atņemta kādam bērnam, kas ir gaidīšanas rindā. Papildu informāciju par nometņu norisi, tajās pieejamām vietām un naudas atgriešanu iespējams saņemt zvanot pa tālruni 654-22309. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.